Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus šajā Ziemassvētku vakarā. Mēs ieklausīsimies daudziem labi zināmajos vārdos no Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļas, kur mēs no 1. Līdz 14. Pantam tā lasām. Tajās dienās nāca Cēzara Augusta pavēle pierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijs, un visi devās ceļā, lai tiktu pierakstīti, katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzeps no Galilejas, no Nācaretes pilsētas, gāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, ko sauc Betlēme, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtes, lai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju savu saderināto sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esot, tai pienāca laiks dzemdēt. Un viņa dzemdēja dēlu, savu pirmdzimto. Ietina viņu autiņos un guldīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Tajā pašā apvidū gani nomodā zem klājas debes sargāja savus ganāmpulkus. Un kunga eņģelis tiem piestājās, kunga godība viņus apmirdzēja, un tie ļoti izbijās. Eņģelis tiem sacīja, nebīstieties, redziet, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm, jo jums šodien Dāvida pilsētā ir dzimis pestītājs, kas ir Kristus, kungs. Redzi, jums šī zīme. Jūs atradīsiet bērniņu, auto sietītu un silē gulošu. Piepeši tur pie eņģeļa bija redzama debes pulku draudze. Tie slavēja Dievu un sacīja, gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo īpašo laiku mūsu dzīvēs un par šo īpašo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda, pie Tava evaņģēlija. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Laikam ir jāatzīst, ka savā ziņā Ziemassvētki ir kontrastu un pretrunu laiks. Redziet, mēs uzsveram attiecību lielo nozīmi cilvēka dzīvē, bet dažkārt visvientuļākie jūtamies tieši Ziemassvētkos. Mēs cenšamies iepriecināt viens otru un apdāvināt, bet nereti to darām teju vai uz spēka un naudas izsīkuma robežas. Mēs novēlam sev un citiem klusu un mierpilnu šo laiku, taču dažbrīd esam noskrējušies un pārnervozējušies kā nevienos citos svētkos. Mēs gandrīz vai līdzināmies sunim, kurš mēģina noķert savu asti, jo neatlaidīgāki un ātrāki mēs cenšamies būt, jo noteiktāk un ātrāk tā aste no mums attālinās. No malas varbūt arī izskatās smieklīgi, taču drīz vien sāk reibt galva un iestājas pagurums. Ko īsti mēs līdz galam nesaprotam, vai neprotam? Vai tam ir kāds risinājums? Lūk, evaņģēlija autors Ziemassvētku notikumos arī vēlas pievērst uzmanību kādiem kontrastiem un pretrunām. Acīm redzot cerībā, ka tas kaut kā palīdzēs mums labāk saprast sevi, savu dzīvi,
un varbūt mudinās, palīdzēs izdarīt pareizo izvēli, pieņemt labāko lēmumu. Proti, evaņģēlists Lūka jau sava stāsta iesākumā pretstata divus tēlus – Romas imperatoru Augustu un Jāzepa sievu Mariju. Burtiski viņa rakstīto varētu tulkot tā – un notika, tajās dienās no Cēzara Augusta nāca pavēle pierakstīt visu pasauli. Un notika, viņiem tur esot, viņai piepildījās dienas dzemdēt, un viņai piedzima dēls. Un notika. Vienā gadījumā pavēle, otrā bērns. Cik atšķirīgs pienesums pasaulē. Jo šajā gadījumā mēs jau nojaušam, pavēle nav tikai pavēle, un bērns nav tikai bērns. Tie ir simboli, kādai daudz dziļākai attieksmē pret dzīvi. Varētu sacīt, šeit kļūst redzami cilvēka dvēseles dziļākie slāņi. Šeit atklājas cilvēka būtība. Vārds, kas jaunās derības grieķu valodā tiek iztulkots kā pavēle, ir daudziem labi zināmais svešvārds dogma, burtiski uzskats. Dogma kā nekritiski pieņemta un par nemainīgu patiesību atzīta tēze, ideja. Un tad lūk, ja cilvēkam pieder absolūta vara, kā tas pamazām arī veidojās Romas imperatora gadījumā, tad jebkurš viņa uzskats vienā brīdī pārvēršas par absolūtu patiesību. Vēl vairāk, jebkurš viņa uzskats pārējiem vienā brīdī kļūst par pavēli, kas obligāti jāīsteno. Mēs varētu tā labi iedomāties, kā kādu dienu imperators Augusts saka, nu es uzskatu, ka vajadzētu saskaitīt visus impērijas iedzīvotājus. Es gribu zināt, ar kādu naudas daudzumu mēs varam rēķināties nodokļu ieņēmumos. Un viss, tajā mirklī šī doma kļūst par pavēli, tā kļūst par neapšaubām patiesību. Un tiek iedarbināta milzu mašinērija, tūkstošiem ierēģņu, desmitiem tūkstošu karavīru, simtiem tūkstošiem iedzīvotāju dzīve apgriežas kājām gaisā. Jo viens cilvēks uzskata, ka vajadzētu saskaitīt visu viņa pakļautībā esošo pasauli. Nu varētu teikt par laimi, mēs 21. Gadsimtā jau kādu laiku vairs nedzīvojam šādas absolūtas monarhijas apstākļos. Vismaz ne politiskās iekārtas ziņā ne. Taču monarhu un oligarhu mums joprojām netrūkst. Un ar to, draugi, es nedomāju tikai kādus atsevišķus cilvēkus. Mēs absolūti lielākais vairums savā ikdienā bieži vien uzvedamies tā, it kā mūsu uzskati un vēlmes ir nemainīga patiesība. Ideālā gadījumā mēs pat gribētu, lai pārējie tās vienkārši uztver par obligāti izpildāmām. Redziet, kamēr tā domā, piemēram, trīsgadnieki vai piecgadnieki, kas mēdz būt raksturīgi tajā vecumā, jo tam cilvēkam ir jānostiprinās šajā pasaulē, tas vēl ir saprotami. Lai arī nevienmēr akceptējami, īpaši lielveikalos pie rotaļlietu vai saldumu plauktiem. Bet ja tā domā 30 gadnieki vai 50 gadnieki, tad tā kļūst par visu mūsu kopējo problēmu. Mēs vienā brīdī attopamies sabiedrībā, kurā visi viens no otra kaut ko gaida, sagaida un pieprasa.
Un, kā zināms, tādos apstākļos parasti izdzīvo nekaunīgākais, skaļākais, tie klusākie un kautrīgākie, vai nu mokās tādā vainas apziņā, ka nespēja izpildīt viņiem uzliktās prasības, vai arī vārās kaut kur bezspēcīgās dusmās par piedzīvoto netaisnību. Tā vai citādi. Katrā no mums kaut kur dziļi tur iekšā sēž mazāks vai lielāks imperators, kurš gaida savu varas mirkli un iespēju. Bet kas ir alternatīva? Un vai tā ir labāka? Lūk, Ziemassvētku stāsts, kā alternatīvu pavēļu došanai piedāvā bērna piedzimšanu. Es sacītu, tas ir aicinājums kļūt nevis par imperatoriem, kas ar saviem uzskatiem un dogmām nomok pārējos, bet kļūt par tēviem un mātēm, kas ļauj un palīdz šajā pasaulē piedzimt bērnam. Un ne jau par bioloģisku procesu šeit ir runa. Atkal jāsaka, runa ir par attieksmi pret dzīvi. Runa ir par to, kā šajā pasaulē izpaužas mana dvēsele. Tu dzemdē kaut ko. Tu ļauj kaut kam no sevis piedzimt. Kaut kam nesteidzīgi veidoties un augt. Tava dzīve ir kā radošs process. Pavēļu vietā ir rūpes. Kontrolas vietā. Ļaušanās, tālās pils vietā ir nepastarpināta klātbūtne, augstā troņa vietā tuvums, iedomāto nemainīgo patiesību ir nomainījusi cerība un pacietība, pašpārliecinātību ir nomainījusi pazemība, bet vēlmi sodīt nepaklausīgos izpratne un piedošana. Citiem vārdiem sakot, Ziemassvētku laiks ikvienu no mums aicina drīzāk kļūt par Mariju, lai mūsos varētu piedzimt pirmdzimtais, sākums kaut kam jaunam, kaut kam nebijušam, kas vēlāk kļūs par ceļa rādītāju arī visam citam mūsu dzīvē. Arī visam pārējam. Un man liekas, tā arī ir tā lielākā atšķirība starp imperatoru Augustu un šo jauno sievieti, šo jauno meiteni Mariju. Imperators grib valdīt, noteikt, kontrolēt. Visai pasaulē ir jāpielāgojas viņam, lai ko tas prasītu, lai ar kādām metodēm tas tiktu paveikts. Labs tēvs un māte savukārt pieskaņojas bērnam. Protams, ne jau bērna kaprīzēm vai iegribām. Labi vecāki ir uzmanīgi iepratina bērna patiesajām vajadzībām, kas īstenībā nav nekas īpašs. Veselīga pārtika, piemērots apģērbs, pajumte, vecāku fizisks tuvums, labvēlīga attieksme, droša telpa, augt fiziski, emocionāli un mentāli. Laikam jau ik viens, kuram ir bijuši bērni, zina, cik lielas pārmaiņas viņu piedzimšana ienes pieaugušā cilvēka izjūtās, uzskatos, vērtībās un dienas kārtībā. Jā, no vienas puses tas var būt biedējoši, jo šāda veida pieredze ir kaut kas pilnīgi jauns un nebijis. Un mēs varētu iedomāties, kā jutās šī meitene Marija. Pati būdam pavisam vēl jauna un apzinādamās, ka viņai šajā brīdī būs jāsāk rūpēties
par mazu bērnu. Bet no otras puses, cik daudz prieku un gandarījumu tas cilvēka dzīvē var radīt. Un es uzdrošināšos sacīt, ka tā jau arī patiesībā ir mūsu garīgā cīņa. Tā arī ir mūsu dzīves nopietnākā izvēle. Turpināt censties būt lielākiem vai mazākiem imperatoriem, kas grib manipulēt ar pārējiem, jo tā ir pierasts, tā ir šķietami drošāk, vai riskēt un ļauties kādām iekšējām radikālām pārmaiņām un sākt attiekties pret dzīvi un tajā notiekošo kā pret jaundzimušu bērnu, kas uzmanīgi jāvēro, kura vajadzībās uzmanīgi jāiedziļinās, par kuru gādīgi un labvēlīgi jārūpējas, ļaujot viņam augt, ļaujot viņam izdarīt savas izvēles un cerēt, ka beigās viss būs labi. Jā, citiem vārdiem ļauties dzīves brīnumam un būt gatavam pieņemt visnegaidītākos pavērsienus. Turklāt, to visu mācoties darīt bez steigas. Bez steigas. Jo mēs jau saprotam, bērna piedzimšana un augšana ir dabisks process, kuru nevar mākslīgi pātrināt. Var tikai pacietīgi tam ļauties. Var tikai mācīties to censties izbaudīt. Es gribētu teikt, ka eņģeļu pulki debesīs apliecināja, ka tieši tāds arī ir Dieva nodoms pie cilvēka dzīves. Tāds arī ir pestīšanas ceļš. Ļauties nezināmajam, pastāvēt cerībā un pāri par visu uzticēties Dieva klātbūtnei un labvēlībai. Jo tikai tā ir piedzīvojams gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Jā, dzīve nav impērija, kurā jācīnās par varu. Dzīve ir kā mazs bērns, par kuru jārūpējas un par kuru klātbūtni jāpriecājas. Laikam jau neko citu un neko vairāk šajā vakarā, šajās svētku dienās mēs nevarētu viens otram vēlēt. Mācīties bez steigas, saskatīt savā dzīvē brīnumu, mācīties bez steigas, priecāties un rūpēties par savu dzīvi un vienam par otru, esot pateicībā par Dieva klātbūtni, svētību un labvēlību. Āmen.